uz aploksņu algām, es konstatēju, ka mums nav skaidra metoda, kā mēs to darām, lai ar minimāliem līdzekļiem sasniegtu maksimālo rezultātu. Tādēļ es sasēdināju pie viena galda visu struktūru vienības, jo katram ir sava izpratne un zinātība. Un esmu uzdevusi izveidot tādu metodi, kas ar mazākiem resursiem dos mums lielāku rezultātu. Un kolēģi liek šo rokas grāmatu kopā, paredzēts, ka līdz februāra beigā viņa būs gatava. Tur būs gan veicināšanas pasākumi, gan arī represīvu pasākumi. Nu, es ticu tam, ka ja mēs PVN-ā to varējām, arī uzņēmumu ienākumu nodokli un sociālās iemaksās, mums tas ir jāvar, jo zinātība ir, dati ir. Tā būs no mūsu puses rokas grāmata, kā apkarot aploksņu algas. Un mums ir ļoti labs sadarbības partners, arī Latvijas darbdevēja konfederācija, kuri arī redz, ka mums ar vien vairāk uzņēmēji ir jāved uz to pareizo ceļu. Un viņi redz to gan caur ģenerālu vienošanām, dzirdējāt arī viesni restorānu biznesā. Tātad ir vairāki instrumenti. Protams, ja arī pašas uzņēmēju organizācijas nenovērsīsies no tiem, kas tiešām to dara, jo nav jau noslēpums, uzņēmēju vidēji to jau zina. Un ja sāks teikt, ka nē, ka tā nav pareizi, domāju, ka ja tie cilvēki uzņēmēji, kas to dara, jutīsies nekomfortabli, plus vēl nāks mūsu pasākumi, tam vajadzētu no normas kļūst par tā, nu, kas šobrīd, nu, visi tā dara. Ka tā nedara visi, tā dara tikai tie, kuriem nerūp darbinieku sociālās garantijas.